Apustuļa Pāvila vēstule galatiešiem. Pirmā nodaļa. Pāvils, apustulis, ne cilvēku sūtīts, ne kādu cilvēka, bet Jēzus Kristus iecelts un Dieva tēva, kas viņi uzmodinājis no miroņiem, un visi brāļi, kas pie manis ir, galatiešu draudzēm, žēlastība jums un miers no Dieva mūsu tēva, un kunga Jēzus Kristus, kas pats sevi ir nodevis par mūsu grēkiem, lai mūs izglābtu no šīs tagadējās ļaunās pasaules pēc Dieva, mūsu tēva, prāta, viņam, lai ir gods mūžu mūžos. Amen. Es brīnos, ka jūs tik drīz novēršaties no tā, kas jūs aicinājis Kristu žēlastībā un piegriežaties citam evaņģēlijam. Un tomēr cita nav. Ir tikai kādi, kas jūs sajauc un grib pārgrozīt Kristus evaņģēliju. Bet ja ir mēs vai kāds eņģelis no debesīm sludinātu citu evaņģēliju nekā to, ko esam jums pasludinājuši, lāsts pār to. Kā jums jau agrāk esam sacījuši, tā arī tagad vēlreiz saku, ja kāds jums sludina citu evaņģēliju nekā to, ko jūs esat saņēmuši, lāsts par to, jo vai tad es tagad runāju cilvēkiem pa prātam vai Dievam par godu, ja vai es cenšos cilvēkiem patikt, ja es vēl cilvēkiem cenšos patikt, tad es nebūtu Kristus kalps, jo es jums apliecinu, brāļi, tas evaņģēlijs, kuru es jums esmu pasludinājis, nav cilvēku izdomāts. Es to arī neesmu saņēmis no kāda cilvēka, net kāds man to mācīs, bet Jēzus Kristus man to ir atklājis. Jo jūs esat dzirdējuši par manu citreizējo dzīvi jūdu ticībā, ka es pārlieku vajāju Dieva draudzi un to postīju, un ka es pārspēju jūdu ticībā daudzus savus biedrus savā tautā, būdams vēl dedzīgāks tēvu paražu aizstāvis. Bet ka tam, kas mani no mātes miesām izredzējis un savā žēlastībā aicinājis lapatika, savu dēlu man atklāt, lai es prieka vēsti par viņu nestu pagām tautām, kad es tūdaļ negriezos pēc padomu pie miesas un asinīm, nedz nogāju uz Jeruzālimi pie tiem, kas priekš manis bija apustuļi, bet aizgāju uz Arābiju un atkal atgriezos atpakaļ Damaskā. Tad 3 gadus vēlāk, es nogāju uz Jeruzālemi, iepazīties ar Kēfu, Pēteri, un paliku pie viņa 15 dienas. Kādu citu apustuli es netiku redzējis, bet tikai Jēkabu, tā kunga brāli. Bet ko es jums rakstu, redzit, Dievs ir mans liecinieks, tie nav meli. Pēc tam es nonācu Sīrijas un Kilikijas apgabalos, bet jūdu zemes kristīgās draudzes vaigā mani nepazina. Tikai no to viņas dzirdēja, tas, kas mūs citkārt vajāja, sludina tagad to ticību, ko viņš senāk centās iznīcināt, un tie slavēja manis dēļ Dievu.